Re, viss ēters ir te! Mobilizācija neatrisinās Kremļa problēmas Ukrainā. Tā vēl vairāk sāsinās pašas Krievijas problēmas un vairos gruzdēšanu sabiedrībā un elites grupās, kas ar laiku var izvērsties atklātā konfliktā. Tā uzskata Krievijas politologs Dmitrijs Oreškins, kurš ir pametis Krieviju un tagad dzīvo Latvijā. Saprotams, ka mobilizācijai bija jābūt. Militārā operācija rīt slikti un Putinam nesekmīgi. Viņi patiešām domā, ka visa vaina ir nepietiekams skaits dzīvā spēka, ka trūkst karotāji un lielgabala gaļa. Manuprāt, tas tā nav. Trūkst profesionālu virsnieku, kas veda kara darbību. Trūkst modernu ieroču. Un karavīriem trūkst motivāciju, kuri tomēr saprot, ka viņi ir okupanti svešā zemē. Cita lieta, ka aizstāvi savu zemi, bet pavisam cita, ja ielien svešā zemē, kur neviens nav priecīgs tevi redzēt. Elites grupas ap Kremli, īpaši vidēja līmeņa, ir šausmās, jo saprot, ka ekonomika ripo lejup no kalna, saprot, ka samilst sociālās problēmas, saprot, ka starptautiskā izolācija un sankcijas dara savu, un viņiem šīs problēmas jārisina. Sabiedrības acīs Putins ir kā ērglis, kas tup leduskalna virsotnē, skatās tālu pāri un risina kaut kādus svarīgus stratēģiskus uzdevumus. Bet tikmēr kāds tur gubernators ir spiests meklēt jaunus rekrūšus un vienlaiks nodrošināt dzīves līmeni un stiprināt ekonomiku savā apgabalā. Viņi nezina, kā to darīt. Putins sludina lozungus, bet naudu nedod. Tāpēc viņi skeptiski raugās uz to, ko dara Kremlī, bet baidās to skaļi paust. Tur krājas potenciāls slēptam konfliktam.